sistēma, tā bija mana pirmā pieredze 3 gadus atpakaļ, kurā es sapratu to, ka sabrūkot manai nervu sistēmas stabilitātei, īstenībā brūk arī visa pārējā veselība. Biju nodzīvojusies tik tālu, ka negribējās iet uz darbu ļoti, ļoti, un no tā es reāli arī saslimu. Es nedēļu nogulēju mājās ar augstu temperatūru, nu, bez citiem simptomiem, bet es sapratu to, ka tā mana nervu sistēma par to arī brīdina, kaut kas ir jādara. Bija arī bezmiegs, diezgan regulāri, pa naktīm mūžos vairākas reizes, nevarēju arī aizmigt, un īstenībā darbā bija jau tādas situācijas, kad īstenībā kaitināja vai ļoti asi uztvēru jebkuru lietu. Un, protams, kad vistrākākais no tā visa, ka šis stress un šīs sliktās emocijas, protams, ka parādījās arī ģimenē, kad ģimenes locekļi ir tie īstenībā pirmie, nu, kuri to izjūt vispirms uz savu ādu, ja kādam ģimenē kaut kas nav līdz galam kārtībā. Nu, lūk, un mana pieredze ir tāda, kad attīrot organismu, lēnām sakārto nervu sistēmu, tu tiec ar to galā. Un man patīk teikt tā ļoti vienkārši, ka iestājās tāds mieriņš. Tiešām miers, ka tu spēji uztvert jebkuru situāciju ar vēsu prātu, tu nesatraucies, tu neuztver asi visu, un ka tā tava nervu sistēma iegūst tādu ļoti labu stabilitāti, un ka tu tiec ar visu galā. Un tā ir tā mana pieredze, un tā tad organizma attīrīšana pakāpeniski 3 mēnešu laikā, kad sakārtoju savu organismu, izvedu toksīnus, attīru zarnu traktu un gremošanu sistēmu, un 3. mēnesī strādāju cītīgi pie mentālās veselības. Un, protams, ka pamatā ir ūdens, ir sārmainis ūdens, kuru tu lieto, un, protams, arī ēdienu, kuru tu pārskati, un tās visas zināšanas un ieguvumi īstenībā ir 3 gadu laikā vēl joprojām, un tā ir mana ikdiena. Un mana nervu sistēma tagad tiek galā ar visu, ar ko ir jātiek. Tā kā paldies Koraļklubam, paldies Dabas vielām, un tas man līdz un palīdz šobrīd. Tā kā paldies, tā ir mana pieredze.